Laika apstākļi, kā zinādami, parūpējās par bagātīgu saules esamību lielā pārgājiena dienā, kas Jaunsargiem nu jau kā tradīcija gadu norisinās, dodoties 64 km distancē pārvarot savus izturības un iemaņu sliekšņus. Šogad pasākums izvērties īpaši plašā mērogā, jo piedalās vienība no Auces ar 50 dalībniekiem, kā arī 30 Jaunsargi no Dobeles un Jaunpils. Pirmo reizi, kad iet 80 jauncergi vienā barā, ja, man parasti ir bijis, kad 30 mēs ejam uz šo Ilzes bunkuru. Ja. Vislielākais skaits ir Auces jauncergu vienībai, 50 jauncergi, tāpēc, kad šogad arī mēs sākām Aucē un Bēnē jauncergu nodarbības. Līdz ar to arī tāpēc viņiem vislielākais skaits, kuriem ir jādod jauncergu solījums. Es jau esmu gājis līdz Ilē. Tas bija arī viens no maniem pirmajiem pārgājieniem. Viegli nebija, bet nogāja līdz galam, dabujām arī tās apliecības. Un tagad es jau esmu tā kā nodaļas komandieris, uzticēju arī nodaļu, tāpēc man arī jārūpējas ir par viņiem. Tā, lai viņi noiet visi un lai ir pašās beigās tas ieguvums, tas lepnums, to, ka tu nogāji kā nekā 64 km. Aizgāju pirms kādiem 3-4 gadiem, un tajā brīdī mēs bijām krietni mazāki cilvēki, mēs bijām kādi 30-40 cilvēki. Tad bija sniegs, šausmīgs, mēs gājām ar somām, bija tāds putenis, ka nevarēja paiet, taču paldies Dievam, tagad ir tāds burvīgs laiks, ka nekādi puteņi nav. 32 km garumā līdz bunkuram jaunajiem topošajiem jauncargiem priekšā bija sagatavoti vairāki pārbaudījumi, kas jāprot uzsākot jauncarga gaitas. Viens no pirmajiem uzdevumiem – mezglu siešana. Notiek mezglu siešana. Viņa ir palīgi virvītājiem sien sešus mezglus. Šie seši mezgli ir jauncargiem pamatā, kas ir jāzina arī beidzot 4. Līmeņa tests. Jā. Nu, un jau kandidāti, jau jauncardzes kandidāti jau uzzina šos sešus mezglus, un viņi šeit atrāda savu, kā saka, zināšanu. Neskatoties uz to, ka jaunieši, Auces bērns jauncargi atkārtoši, viņi mācās to pirmo gadu, viņiem bija tik dažas nodarbības, bet es nevaru pateikt, ka viņi sien sliktāk par jauncargiem, kur iet vairākus gadus, jo viņi visu to iemācās, viņiem ir interese, viņi to dara, un tik, cik es cilvēkiem pieņēmu, es neteikšu, ka viņiem bija kaut kādas īpašas kļūdas, tā kā pagaidām viss ļoti labi. Kad mezgli sasieti, jādodas tālāk. Jauncargi laiku lieki netērē tikai uz priekšu. Pēc 5 km pievarēšanas visus sagaidīja nākamais uzdevums. Šoreiz jādodas dziļāk mežā, lai pārbaudītu komandas darbu. Visi dalījās pa nodaļām, ķērās pie gāzmaskām. Instruktors pievērs uzmanību, lai tās tiktu pareizi uzvilktas. Nostājās rindā un tikai viens redz, kur jāiet. Pārējiem pilnīga tumsa. Vadītājam jānogādā sava nodaļa gala punktā bez sarunāšanās, nepieskaroties lentā. Ja pieskarās, 10 soda vingrinājumi. Visi ļoti cenšas mācīties. Viņiem ir tāda tieksme, īpaši bērnes un Auces jauncargiem, ja viņiem ir tas kaut kas jauns, un es pirmā reize redzu cilvēku, es tādu interesi. Man tiešām prieks, ka mums ir tādi jaunieši, kuriem interesē tā jaunsardze patriotismas. Nu, man liekas, mēs esam ļoti spēcīgi, jo mēs jau nogājām tādu, nu, palielu distanci un vēl neviena kritušā nav. Visi pozitīvi, visi iet, it kā nevienam nekas nesāp. Vienību instruktors Andris Pērkons stāsta, ka tie, kas nāk uz jauncārdzi, ir savādāk motivēti, ar domu tālāk savu nākotni saistīt ar militāru darbību, policiju vai robežsārdzi. Daudzi nav formās, un tas ir viens no lielajiem iemesliem, kāpēc jauncārgi atbirstot. Nāk vairāk uz gadus, bet netiek pie formas, jo, diemžēl, pagaidām ir iztrūkums. Jauncārgi turoties uz instruktoru iniciatīvu. Man tas ļoti patīk, viss, kas ir saistīts ar militāro. Es lielākoties aizgāju uz jaunsargiem tikai tāpēc, ka mani abi divi brāļi arī gāja jaunsargos, un es arī tā kā arī gribu saistīt savu nākotni ar tieši militāro. Es esmu ļoti daudz ko iemācījies izdzīvot mežā, jo pirms tam es reāli tā nebiju dzīvojis mežā, bet tagad man pat tas ļoti, ļoti patīk dzīvot tieši mežā, un it īpaši ar jaunsargiem.
pavadīt laiku, sēdēt pie uguns, kura arī iet tādas lielas distances, pārgājienas. Kamēr 80 jaunsargi ceļo 10 kilometru uz Īles bunkuru, tur uz vietas jau darbojas pieredzējušāki jaunsargi un gatavojas pārnakšņošanai. Darba daudz, tādēļ katram savs pienākums. Vieni cītīgi skalda malku, dedz ugunskuru, citi paralēli gādā par ērtībām, kā piemēram nemazāk svarīgās tualetes izbūvi. Pašā bunkura tumšajos koridoros liekas vēl jūtama vēstures smarža. Nemaz tik sen atpakaļ notika šī kauja, kad 24 partizānu lielā grupa izcīnīja savu pēdējo kauju pret 760 vīru lielo Čekas karaspēku. Nakts būs augsta, tādēļ bunkura krāsns jau tiek kurināta pēc iespējas jaudīgāk, jo uguns siltums vēlāk sniegs patīkamu palikšanu pašiem, kā arī atbilstošu noskaņu pieminot vēsturiskos bunkura dzīļu notikumus.